Nu, lūk, pirmā dāvaniņa kalendārs aizceļo pie mūsu skatītājs uz ērgļiem, tūlīt ievietošu. Nu, un tad, lai labi lietojas arī viena maza dāviņa no Latvijas Tautas kanāla mūsu skatītāja. Tad jau zinosim, kur aizceļos mūsu grāmatas, kuras izspēlējām, attiecīgi Irenas Aprauskas grāmatas sapratne, un arī kurš saņems lācītī izspēlēto ziemas savstāvju dziesmu grāmatu, bet par to jau vēlāk apsveicam.